Pārmērīgs mitruma daudzums pēc ziemas, tad salnas, sals un visbeidzot lauksaimnieks piemeklējas arī sausums, kas daudziem ietekmēs šā gada ražu. Ieguvēji būs tie, kuri savu ražu apdrošinājuši, taču lauksaimnieki ražu pret sausumu apdrošina kūtre, jo grūti pierādīt ražas zudumus tieši sausuma dēļ. Nepieciešamības gadījumā lauksaimnieki cer uz Eiropas Savienības atbalsta fondiem. Un turpina Diāna Abotiņa no Zemgales reģionālās televīzijas. Zemnieku saimniecībai Zariņu Olainas novadā ir 800 hektāri. No tiem ceturtā daļa rapsis, tad ziemas un vasaras kvieši, rudzi un citi. Jau tagad saimnieks redz, kā lauku skāris esošais sausums. Ir auga ar dziļākām saknu sistēmām, to kaut kā vēl pārcieš šī momentā. Būs kaut kāda ražas krituma noteikti. Kādā mērā mēs to tagad galīgi nevaram pateikt, jo arī ziemas kultūra augi ir vietas, pat pa laukiem diezgan ir pleķaini pēc krāsas, kas nozīmē, ka jau mitruma režīms tiek traucēts šī momentā. Lielās saimniecības kaut kā pārdzīvos, taču mazajām gan būs grūtāk atzīst zemnieki, apkopojot savās organizācijās informāciju par sausuma skartajiem laukiem. Salīdzinot ar pagājušo gadu, tā situācija ir bēdīga. Šobrīd piena lopkopības saimniecības veic pirmo zāles pļāvumu. Raža nav padevusies īpaši laba. Attiecībā uz graudkopības sektoru jāatzīst, ka situācija ir arī dzen bēdīga. Kāpēc? Tāpēc, ka laicīgi iesētie vasarāju sējumi vietām nav pat sadīguši. Tikai daļa zemnieku apdrošina ražu, jo tā ir dārga. Parasti apdrošinātais zaudējums sausuma dēļ sedz divos gadījumos. Pirmajā pēc noteikta indeksu nokrišņu nesamības konkrētā laika periodā, otrajā gadījumā pirms ražas novākšanas, atstājot kontrolu mērījumus, ja ražas potenciāls ir samazinājies par 20%, tad var saņemt kompensāciju. Ar apdrošināšanu nav īsti pārliecības, kad šis segums tiktu, kad mēs arī kaut ko saņemtu par šo pasākumu. Tas pats sausums, kas bija aizpagājušajā gadā, kad visi jūlijas mums bija ļoti karsts, būtībā nokaltēja priekšlaicīgi graudzes, kad kā rezultātā bija ļoti maz tilpumās un attiecīgi raža, nu tur bija par procentiem 25 noteikti. Vienā no lielākajām lauksaimnieku apdrošināšanas kompānijām Latraps pagaidām pret sausumu apdrošināt 5000 hektāru sējumu platības, kas uz visu Latviju ir maz, ņemot vērā, ka kopumā valstī ir ap 1 000 000 hektāru sējplatības. Tagad lauksaimnieki apsver iespējas, ko darīt tālāk, jo 2017. Gadā zaudējumi pēc plūdiem un sausuma bija milzīgi. Tad šo zaudējumu apjoms svārstās no 100 līdz 300 miljoniem. Līdz ar to vēršanās pēc atbalsta valdībā droši vien, kad darīt to var, bet šāda naudas summa valdībai noteikti nebūs. Bet ir cita opcija, ko droši vien mēs mēģināsim ar izmantotāju vēršanās Eiropas Savienībā uz šo riska fondu. Jāatzīmē, ka šo atbalsta naudu pretendēs arī citas valstis, kuras skāri sausums vai plūdi, un tās ir Spānija, Portugālija, Itālija un citas. Tikmēr Latvijā zemnieki vēl cer uz Lietuvām, kas varētu nostabilizēt ražu. Diāna Aboltiņa, Mikus Andersons, Zemgales reģionālā televīzija.